Žēlastība jums un miers, lai ir no Dieva mūsu tēva un no mūsu kunga un pestītāja, Jēzus Kristus. Šajā vakarā mēs savām pārdomām ieklausīsimies vārdos, kurus mēs lasam Marka evaņģēlija 10. Nodaļā, kur sākot ar 35. Pantu, tā mēs lasam. Jēkabs un Jānis, Zebedēja dēli, piegāja pie Jēzus un sacīja, skolotāji, mēs gribam, lai tu darītu, ko mēs tev lūksim. Viņš tiem jautāja, ko jūs gribat, lai es jums daru. Un tie sacīja, dod mums, ka mēs varam sēdēt tavā godībā. Viens pie tavas labās rokas, otrs pie kreisās. Tad Jēzus tiem sacīja, jūs nesaprotat, ko jūs lūdzat. Vai jūs varat dzert to biķeri, ko es dzeru, vai tikt kristīt tajā kristībā, kurā es tieku kristīts? Un tie viņam sacīja, mēs varam. Bet Jēzus tiem teica, to biķeri, ko es dzeru, jūs dzersēt, un jūs arī kristīs tajā kristībā, kurā es tieku kristīts. Tomēr sēdēt pie manas labās vai kreisās rokas, to dot nav manā ziņā. Tur sēdēs tie, kam tas sagatavots. Bet, kad tie desmit to dzirdēja, tie saskaitās uz Jēkabu un Jāni. Un viņus pieaicinājis Jēzus tiem sacīja, jūs zināt, ka tie, ko par tautu valdniekiem tur, tās apspiež, un viņu varanie ir varmācīgi pret tām. Bet tā, lai nav starp jums, kas no jums grib būt liels, lai jūsu kalps, un kas jūsu vidū grib būt pirmais, lai ir visu vergs. Jo arī cilvēka dēls nav nācis, lai viņam kalpot, bet lai viņš pats kalpot un atdotu savu dzīvību, kā izpirkšanas maksu par daudziem. Āmen. Debes Tēvs, mēs Tev pateicamies, ka Tu ļauj mums dzirdēt Tavus vārdus. Mēs Tev lūdzam svētī mūs tos pārdomājot. Ļauj katram sadzirdēt Tava gara vadībā to, ko Tu mums vēlies sacīt. Jo Tavi vārdi ir mūžīga patiesība un dzīvība. Āmen. Man gribētos jums uzdot tādu retorisku jautājumu. Kā jums liekas, vai būt kristietim, tas nozīmē būt cilvēkam bez grēka? Es domāju, mēs jau zinām atbildi, vai ne? Un tomēr, tik bieži praksē mēs reizēm vismaz mēģinām iedomāties vai izlikties par tādiem, kuri pateicoties savai ticībai patiešām esam būtiski pārmainīti, un līdz ar to mūsu ticība garantē visu dabisko instinktu vai grēcīgo domu izgaišanu no mūsu galvas. Ja reiz es esmu ticīgs cilvēks, tad jau grēkam nav vietas. Ja es ticu Dievam, tad es esmu jauns radījums. Es stāvu pāri visam cilvēcīgajiem. Bet, protams, kā jūs zināt, tā nav. Un manuprāt, šīs dienas mūsu pārdomu teksts runā tieši par šo lietu. Tas vēstīja par laiku īs pirms Jēzus dzīves noslēgumu. Viņš jau dodas uz Jeruzalemi pretī kulminācijai. Un tas nozīmē, ka viņa tuvākajiem līdzgaitniekiem un mācekļiem aiz muguras ir jau diezgan krietnas mācīšanās, līdzi staigāšanas, Jēzus iepazīšanas, laiks. Tieši Jēkabs un Jānis piederēja pie pašiem pirmajiem un pašiem tuvākajiem Jēzus mācekļiem, kas bijuši ar viņu kopā visdažādākajās situācijās. Un tā vien liekas, ka ir pienācis brīdis, kur varētu likties, ka viņi ir tā kā mazliet iejutušies šajā sekošanas ceļā. Tur vairs nav nevēsts no tās sākotnējās mulsinošās sajūtas, ka viņi sako kaut kam, ko viņi vēl nezina un nesaprot. Par šiem vairākiem gadiem Jēzus ir daudz runājis par Dievu valstību.
Viņš ir parādījis tās spēku un ietekmi cilvēku dzīvēs. Mācekļi ir pieraduši pie tā, ko Jēzus saka. Un tagad viņiem ir tāda sajūta, ka Jēzus dodas, kā jau teica, pretī savas dzīves kulminācijai, drīz viss beigsies ar tādu grandiozu uzvaru, Mesijas laikmets un jaunā pasaule būs atnākusi, viss būs savādāk, Jēzum piederēs visa vara debesīs un virs zemes, un tā ir tāda unikāla iespēja. Pasaule mainīsies, sirds viņiem silst, kad viņi par to domā. Un tāpēc kādā brīdī ienāk prātā, ka vajadzētu parūpēties par savu vietu tajā jaunajā pasaulē, kuru Jēzus atnes. Un viņi nāk pie Jēzus, un tā mazliet nedroši taustīdamies jautā, skolotā, mēs gribam, ka tu dari to, ko mēs tev lūksim. Nu, tā ir kā apsoli man, ka tu izdarīs to, ko es gribu, vēl pirms tu esi dzirdējis man jautājumu. Un tad viņi izsaka savu domu. Viņi gribētu tajā nākamajā valstībā būt vistuvāk Jēzum pie labās un pie kreisās rokas, pāri visiem un pirms visiem. Un ja jūs mazliet padomājat, jūs jūtat, kā šis evaņģēlija fragments ir ļoti svarīgs un reizē skumjš atgādinājums, ka līdz pat savas dzīves noslēgumam cilvēks ir un paliek cilvēks. Mūsu vecās domāšanas schēmas, mūsu sirdis ar visu, kas tajā mājo, nu viņas daudzajādā ziņā saglabājas tādas, kādas tās ir, līdz pat mūža galam. Jā, protams, ticība ienes iespēju redzēt lietas citādi, bet tā nepasargā no gluži automātiskas iekrišanas atpakaļ savā vecajā pieejā. Kamēr vien mēs dzīvojam, mēs esam tie, par kuriem savā laikā Mārtiņš Luters tā precīzi sacīja. Mēs esam svētie un grēcinieki vienlaikus. Svēti mēs esam tāpēc, ka esam Dieva mīlēti un apžēloti. Mēs piederam Viņam, bet vēl arvien grēcinieki. Tāpēc, ka ik pa brīdim mēs to sāpīgi piedzīvojam, ka tā vecā ierobežotā egoistiskā domāšana vēl arvien mums ir raksturīga. Un tā ir ļoti svarīga atziņa, ko varētu vienkārši atkārtot, kamēr tā dziļi ierakstās mūsu sirdīs. Būt kristietim, tas nenozīmē būt pasargātam no kļūdām, no sevis pašu. Ja kādreiz tāds iespējas rodas vai kāds mēģina tādu iespēju radīt, tad tas ir tikai tāpēc iespējams, ka mēs daudz ko neredzam viens otru dzīvē. Mēs neredzam kopaini. Arī šajā stāstā pirmā brīdī ir tāds kārdinājums mācekļus sadalīt labajos un sliktajos. Nu, tie sliktie ir tie, kas tur lūk grib būt pirmajās vietās. Un tie labie ir tie pārējie, kuriem šādas domas nenāk prātā. Taču, ja mēs domājam līdz un rūpīgi lasam, mēs ievērosim, ka šajā sajūtā, ka mēs kaut kas tagad esam, nu jau pietiekam ilgi, mēs esam gājuši līdzās Jēzum, nu pat mums pienāks svinēt uzvaru. Šī domāšana ir pārņēmusi pilnīgi visus tuvākos Jēzus sakotājus. Tikai ārējās izpausmes ir dažādas. Lūk, vieni atnāk un jāapgrēkojas ar to, ka viņi ļoti tiešā veidā pajautā Jēzum šādu sautīgu, mazliet pat nepiedienīgu lūgumu, lai viņus nosēdina pāri visiem pārējiem un pirms visiem pārējiem pie labās un kreisās rokas. Bet vai tas nozīmē, ka tikai Jēkabs un Jānis ir apgrēkojušies? Nebūt nē. Mēs lasam, ka vēlāk tie pārējie 10 no tuvākiem mācekļiem uzzina, ka viņi tur ir mēģinājuši ar Jēzu runāt. Un nu mēs lasam, ka viņi kļūs dusmīgi uz šiem diviem mācekļiem.
Un interesanti, Jēzus nenosoda Jēkabu un Jānu, tad, kad viņi jautā šo jautājumu. Viņš drīzāk ar skumjām viņus brīdina un saka, ka viņi īsti nesaprot, ko viņi lūdz. Bet pārējie mācekļi, protams, ir aizskarti, kā tā drīkst darīt. Un tas nebūtu iespējams, šīs emocijas. Ja mazliet līdzīgas vismaz domas, kaut kur slepeni, nemājot arī pārējo mācekļu sirdīs. Redz, kādi viņi. Mēs jau visi gribētu būt pirmie, bet lūk, viņi mēģina tur aiz mūsu muguras to sarunāt. Labi, ka Jēzus viņus noraidīja, jo tā taču ir briesmīga nekaunība. Un mēs pat varam aizdomāties, kā jums liekas, kas ir lielāks grēks un lielāka problēma. Vai tas, ka mēs savas slēptās vēlmes izsakam Jēzum un izrunājam, tad dzirdam, ko viņš atbild un varbūt tiekam no tām vaļā. Vai arī mēs tās nesam nekad par tām savām īstajām vēlmēm nerunājam. Līdz kādā brīdī mēs redzam, ka kāds cits dara to, ko mēs patiesībā gribam. Un tad mēs esam nosodījumi pilni un dusmīgi un sašutuši. Jēzus šajā notikumā grib iemācīt saviem mācekļiem pazemību. Tikai tā nav tāda ārēja pazemība, kur mēs izliekamies tur zemāki par zāli. Bet viņš vēlas, lai mēs saprotam, ko nozīmē būt viņa māceklim. Un tie ir sarežģītāki jautājumi nekā pirmā brīdī liekas. Jo tas, ko Jēzus saka, viņš saka, ka viņa valstība patiešām atšķiras no šīs pasaules ierastās lietu kārtības, kur tie, kas ir svarīgāki, patiešām sēž pie labās un kreisās rokas valdnieka tronim un uzkundzējas un izmanto pārējos. Krists saka, jūs neesat sapratuši, ko jūs prasat. Sēdiet pie manas labās vai kreisās rokas nozīmē atrasties visvairāk kalpošanas un mīlestības pozīcijā. Vai tas ir, ko jūs gribat? Vai tas ir tas, ko jūsu sirds patiešām vēlas? Būt pārējo kalpiem? Un ja jūs domājat, ka būt pie labās rokas manā valstībā nozīmē valdīt par citiem, jūs neesat sapratuši, ar ko mana valstība atšķirās no šīs pasaules. Jo Kristus valstībā lielākā vērtība un lielākā nozīme ir tam, kurš ir spējīgs tikt pāri savam egoismam, kurš ir spējīgs kalpot, nevis kungot vai būt par kungu. Bet kā jau sacīja, tā lielākā atziņa saistās ar jau pieminēto principu, ko Jēzus iemāca saviem mācekļiem. Viņš viņam saka, un līdz ar to arī mums, ka mēs patiešām līdz savas mūža galam esam grēcinieki un svētie reizē. Kristietim būt tas nozīmē apzināties un pieņemt dzīves spriedzi, iemācīties ar to sadzīvot un nekrist lielās galējībās. Un šī spriedze mūsos, vai tas līdzsvara punkts, atrodas starp trim lietām. Un es jūs ļoti aicinu vienmēr tās atcerēties un paturēt savu acu priekšā, tad jūs izvairīsieties no daudziem smagiem dvēseles pārdzīvojumiem. Bībele grib, lai mēs paturam savā priekšā trīs atbalsta punktus, trīs atziņas vienlaikus. Tā pirmā lieta ir, ka mēs zinām, kādiem mums vajadzētu būt. Ir ļoti svarīgi, lai cilvēks pārāk viegli un ātri nesamierinās ar zemiem standartiem. Tieši tāpēc gan Kristus, gan citas Bībeles vietas nemitīgi runā par to, ko Dievs no mums sagaida. Kādas varētu izskatīties mūsu dzīves? Un es gribu jums sacīt pavisam skaidri, ja mēs neko pie savas dzīves negribam mainīt, tad arī negaidīsim, ka viņās kaut kas mainīsies.
Ir ļoti daudz cilvēku, kas grib savā dzīvē pārmaiņas, bet negrib mainīties. Un tāpēc ir svarīgi to saprast, ka mums ir kāds ceļš ejams. Mēs vēl neesam gala punktā. Tā ir viena lieta. Mēs esam aicināti augt. Mēs esam aicināti mainīties. Tad līdzās tam ir otra lieta. Ka tieši tad, kad mēs saprotam visu to, ko Dievs no mums sagaida, ja vien mēs esam daudz maz godīgi pret sevi, mēs tūdaļ arī saprotam, ka mēs neesam pilnīgi, perfekti, bezgrēcīgi cilvēki. Dažiem ir ļoti baili to atzīt, jo liekas to atzīt nozīmē piedzīvot pilnīgu sakāvi. Bet es jums atklāšu noslēpumu, ka ir pilnīgi pretēji. Tanī brīdī, kad mēs pa īstam atzīstam, ka mēs neesam nedz pusdievi, nedz kādi varoņi, ne pārcilvēki, bet mēs patiešām esam cilvēki, kas kaut ko varam un kaut ko vēl arvien nevaram. Tieši tad, kad mēs atzīstam to, kādi mēs objektīvi esam un nedzīvojam ilūzijās un nemēģinam kādam kaut ko pierādīt un sevi vai citus mānīt, mēs pirmo reizi atrodam mieru. Mēs saprotam, ka mēs drīkstam būt tie, kas mēs esam. Bet, lai tas būtu iespējams, mums jāņem vēl trešā lieta spēkā. Proti, mēs zinām, kādiem mums ir jābūt, mēs zinām, ka mēs tādi neesam. Bet tā trešā lieta ir, ka mums ir jāzina, ka Dieva mīlestība un piedošana, tieši piedošana un žēlstība, mums tiek dota pilnīgi neatkarīgi no tā, vai mēs šajā brīdī esam guvuši panākumus vai nē, vai mēs esam tādi, kādiem mums vajadzētu būt, vai vēl nē. To ļoti svarīgi saprast un satvert, ka Dieva mīlestība grib, lai mēs augam, bet viņa mūs pieņem jau tagad, tādus, kādi mēs esam. Vēl pilnīgi, pilnīgi nepilnīgi. Un tikai tad, ja šīs trīs lietas darbojas kopā, mūsu dzīves iegūst virzību un cerību. Rakstos atrodamie baušļi, dažāda veida pamudinājumi ir doti to pirmo iemeslu dēļ, lai mēs saprastu mūsu izaugsmas iespējas, lai mēs neapstātos paši tuksneša vidū, lai mēs apzinātos vienlaikus, ka mums nav iemeslu uzskatīt sevi par visu jau sasniegušiem. Bet tad līdzās ir tīrā evaņģēlija vēsts. Un evaņģēlijs ir vēsts par Dievu, kurš nevis mīl to, kas ir labs, bet kurš padara labu to, kuru tas mīl. Un tas nozīmē, ka jau šajā brīdī, jau šajā vakarā, jau šajā mirklī, mēs drīkstam zināt, ka mēs esam atnākuši pie kāda, kurš mūs saprot, kura priekšā mums nav jāizliekas citādiem, kurš grib, lai mēs mainamies, bet kurš mūs pieņem jau tagad. Un mēs drīkstam būt arī vāji, arī nespēcīgi, arī nevarīgi viņa priekšā. Viņš dod mums piedošanu un žēlstību. Bez mūsu nopelniem. Un tādā veidā viņš dod mums cerību un mieru. Ja mēs šo lietu nezinām un nesaprotam, tad vai nu mēs slīkstam izmisumā, redzēdami, ka mūsu dzīvēs lietas nenotiek tā, kā vajadzētu būt, vai mēs iegrimstam vēl trakākās ilūzijās, kur iedomājamies, ka nu pat mēs esam bez grēka. Bet patiesība ir tāda, ka mēs visi esam ceļā. Mēs piederam Kristum tādi, kādi esam. Un Dieva valstībā ir vieta arī visiem nepilnīgajiem, arī sautīgajiem, arī egoistiskajiem, jā, arī tiem, kas grib slepeni ar Jēzu sarunāt, ka viņi tur sēdēs siltākās vietiņās. Jūs varat ielikt sevi un sacīt arī tādiem, kā es, ir vieta Dieva valstībā. Un patiesībā mēs esam šeit baznīcā ne tik daudz tāpēc,
lai klausītos par to, kādiem mums ir jābūt, bet lai sadzirdētu to, ko nozīmē Dieva mīlestība. Tā nav atkarīga no mūsu nopelniem. Tā mums ir dota tāpēc, ka Dievs mūs ir radījis. Un mēs vienkārši esam viņa bērni, viņam dārgi un mīļi. Kādreiz ir baili to sacīt. Liekas, ja tu cilvēkam pateiksi, ka Dievs viņu mīl tādu, kāds viņš ir, viņš neko vairs negribēs darīt. Atdusēsies uz lauriem. Ja kāds tā domā, tas nav sapratis to, ko mēs iepriekš sacījām. Jo patiesībā te iet runa par cilvēku, kurš gribētu gan savā dzīvē daudz ko piedzīvot un mainīt, bet to nespēja. Un tad viņš atnāk pie kāda, un izrādās tas viņu nevis nosoda un nevis atstumja, bet izrāda laipnību, apsēdina pie sava galda un izrāda mīlestību. Un tāpēc tas izklausīsies varbūt mazliet pārsteidzoši, bet es sacīšu, ka šie divi mācekļi, Jēkabs un Jānis, īstenībā ir ļoti labs piemērs. Ne tādā ziņā, ka mums visiem vajadzētu censties pēc siltām vietiņām, bet piemērs tajā ziņā, ka viņi uzdrošinājās godīgi nostāties Jēzus priekšā un pateikt Jēzum to, ko viņu sirdis īstenībā grib. Viņi atnāca ar pašām negantākajām lietām. Tām lietām, ko man gribās, ko es nevienam nedrīkst stāstīt, jo man ir kauns, ka man arī to gribās. Un var vēl lielāks kauns, ja es kaut ko tādu daru. Bet es atnāku pie Dieva. Un es saku, Dievs, tu redzi. Tu redzi, kas manī notiek. Tu redzi, kā es gribu to. Un es viņam godīgi izstāstu. Un es sevi atdodu viņam. Dari ar mani, kā tu gribi. Viņa žēlastības priekšā mēs neizliekamies par to, kas mēs neesam. Un ziniet, ko mēs piedzīvojam? Mēs piedzīvojam to, ka Jēzus mūs nenosoda. Bet līdzīgi kā ar šiem mācekļiem, viņš runā ar mums lēni un laipni. Jo viņš mūs saprot. Viņš grib, lai mēs tiekam dziedināti. Un, manuprāt, tas ir tas, uz ko šis notikums mūs aicina. Nekad nebaidīties izrunāt visas lietas Kristus klātbūtnē, likt tās Dievu priekšā, lai viņš mums dod spēku celties, varbūt kādā brīdī pašiem par sevi pasmaidīt, vai varbūt mazliet noskumt, saprast, ka mēs vēl ar vien esam mazi bērni garīgā ziņā. Mēs esam cilvēki. Un tad nevis to izmantot kā iemeslu, lai dusētu uz lauriem, bet izmantot Dievu mīlestību, kā iegansti celties un augt. Un paļāvībā uz to, ka Dievs mūs saprot un ir mūs uzklausījis un mūs pieņēmis, mēs varam doties tālāk. Nodzīvot atkal šo vienu dienu, doties pa ceļu, kas ir mūsu dzīve.